Labrīt, draugi! Labrīt! Prieks jūs visus redzēt šeit, tā kunga namā, svētdienas rītā. Kur var būt vēl labāk vieta? Amen? Amen. Un šajā rītā, pirms mēs sāksim pielūgt un slavēt to kungu, kā jūs redzat, mums šajā rītā ir tuvi draugi, mūsējie no Kuldīgas gads un Iveta priekš jūs redzēt. Kur ovācijas? Un viņi vadīs mūsu ne tikai slavēšanā, bet arī gads dalīsies ar vārdu. Tā kā, lai tavā sirdī ir aizlūkšana, lai tas kungs bagātīgi viņus svētī šajā dienā mūsu vidū. Amen. Un pirms mēs sākam, es gribētu atgādināt tikai dažas lietas. Ir pagājuši pāris nedēļas no draudzes nometnes, kurā bija tēma paplašini savas telts robežas. Es vakarā domājos par šo dievkalpojumu, kaut kur sajūtu, to sajūtu garā, ka šī tēma nebija uz to nedēļu tikai. Tas nav tāds projektiņš uz īsu laiku. It kā ļoti labi izklausās paplašini savas telts robežas. Un tad tu tur kaut ko domā un iedomājies, un tev kāds atnes kaut kādu vārdu. Un tad tas beidzās, tā diena paiet, nedēļa beidzās, tu ieej atkal savā dzīvē, paiet vēl vienu nedēļu, tas viss lēnām sāk izplēnēt, un paliek tikai labas atmiņas. Man kaut kā šķiet, ka Dievs ir devis šo tēmu šim laikam. Paplašini savas telts robežas. Kad Dievs grib kaut ko, lai tu dari ar savu dzīvi, lai tu meklē tā kunga baigu un viņa gribu savai dzīvei šim laikam. Ir kaut kādas lietas, ko Dievs grib paplašināt draudzes kontekstā. Un to viņš izdarīs. Bet ir kaut kādas lietas, kas ir jāpaplašina, kas ir jādara mūsu individuālajās dzīvēs. Un tas var būt ļoti dažādi. Kādam tas ir garīgs izaugums. Kādam ir izpratni par valstību vairāk. Kādam ir jāpaplašina savu staigāšanu ar to kungu. Kādam ir jāpaplašina kalpošanu. Kādam iespējams ir jāpaplašina savas attiecības savā ģimenē. Kādam varbūt tās ir jāpaplašina kaut kas attiecībā uz savu roku darbu. Un tādas iespējas var būt vēl un vēl un vēl. Un mūsu gudrība būtu staigāt tā kunga priekšā, meklēt viņa gribu šim laikam un saprast, ko viņš vēlās paplašināt tavā dzīvē šajā periodā. Neesi pavirš ar to. Meklē to kungu. Dieva vārdā Lūkas evaņģēlijā ir stāsts par kādu cilvēku. Bagātu, bet ko Dievs nosauc vienkārši par muļķi. Kādam bagātniekam viņa laugi bija nesuši pa pilnam augļu. Un viņš sāk pie sevis spriest, ko es darīšu, jo man nav kur savus augļus likt. Un viņš turpināja, to es darīšu. Es noplēsīšu savu šķūņš un uzcelšu lielāks, tur savākšu visu labību un mantu un sacīšu savai dvēselē. Dvēseli, tev ir liela krājuma uz ilgiem gadiem. Atpūties, ēd, dzer un līksmojies. Bet Dievs uz viņu sacīja, tu bezprātīgais. Šinī naktī no tevis atprasīs tavu dvēseli, kam tad piederēs tas, ko tu esi sakrājis? Tā iet tam, kas sev mans krāj un nav bagāts Dievā. Jeb kādā tulkojumā, kur ir teikts, jā, tā iet tam, kas sev mans krāj un nav bagāts attiecībās ar Dievu, kurš nav izveidojis attiecības ar savu Dievu.
Tas bija cilvēks, kurš bija nolēmis paplašināt savus telts robežus. Bet viņš bija nolēmis tās paplašināt savā laikā un tās telts, ko viņš uzskatīja par būtisku. Problēma nebija tajā, ka viņš bija bagāts, bet pirmkārt tajā, ka kaut kas nebija kārtībā ar viņa sirdi. Viņa sirds atradās viņa šķūņos. Tur, kur bija viņa manta, tur atradās viņa sirds. Vienkārši iemest šķūnī. Otrkārt, viņš bija krājis tikai šķūņos. Viņš nebija krājis neko valstībā. Un trešā lieta, viņš bija pats nolēmis, ka tagad ir īstais laiks paplašināties. Nav slikti, ja mēs varam šeit virs zemes paplašināt kaut kādas lietas, un nav slikti, ja kungs mums dod, ko paplašināt. Bet gudrība ir tad, ja mēs viņam prasam īsto laiku, īstajām vietām, un ja viņš saka paplašinies, tad paprastīt, kurā jomā paplašināties. Jesajas 54. Nodaļā, tur, kur ir runāts par šo telšu paplašināšanos, 2. 3. pantā un 4. tālāk ir rakstīt tādu vārdu – nebīsties, jo tev nebūs jāpieviļas. 2. pants sākas ar to – paplašina savas telts vietu un izplet, jo plašs savas telts pārsaga. Dievs saka savu vārdu, viņš dod virzienu un tālāk 4. un 5. pantā teica – nebīsties, jo tev nebūs jāpieviļas. Un 5. Tavs pestītājs ir Izraels svētais. Viņu sauc par visas pasaules Dievu. Amen, tu saproti? Tavs pestītājs, Izraels svētais, ir tas, kurš sauc par visas pasaules Dievu. Tas ir tas Dievs, ko mēs pielūdzam. Tas ir tas Dievs, pie kā mēs meklējam savu gudrību. Tas ir tas Dievs, uz ko mēs liekam savu cerību. Tas ir tas Dievs, kam mēs gribam paklausīt. Amen. Mēs gribam meklēt viņu vaigu, lai saprastu viņa laiku, viņa vietu un to, ko viņš ir paredzējis mūsu dzīvē šim laikam, šim periodam tieši. Un Salmana pamācības 3.5 teikts, paļaujies uz to kungu no visas sirds un nepaļaujies savu prātu gudrību. Bet domā uz to kungu visos savos ceļos. Tad viņš darīs līdzenas tavas takas. Un šajā rītā mēs atkal nāksim, mēs pielūksim to kungu. Un es aicinu, celsimies kājās jau. Un mūsu gudrība viņa priekšā būtu. Nākt un teikt, Tēvs, tu esi teicis, ka tu vēlies, lai mēs paplašinām savus telts robežus. Mana lūkšana šajā rītā ir, Tēvs, es gribu zināt, kur un kad. Es negribu iet savos ceļos. Es negribu būt kā tas bagātais, kurš darīja savus darbus. Es negribu vienu dienu atrasties pie sasistas silas. Es negribu vienu dienu saprast, ka viss tas, ko es esmu darījis, ka tam nav nekādas mūžības vērtības. Kungs, palīdz mums šajā rītā, Tēvs, saprast Tavu gribu mūsu dzīvēm. Kungs, palīdz mums izprast Tavu gribu, Tēvs, un nebūt vienaldzīgiem. Dod mums gudrību un spēku būt paklausīgiem. Iet tajos ceļos, kuros tu mūs ved. Izplasties uz to pusi, uz kur tu mums liec. Mēs gribam, Tēvs, piepildīt Tavu gribu mūsu dzīvēm. Mēs gribam pilnā mērā, Tēvs, iet Tavā gribā, Dievs, lai Tavu gribu kāda ir debesīs. Tāda atnāk mūsu dzīvēs. Lai Tavu gribu, kāda ir debesīs, atnāk mūsu namos. Lai Tavu gribu, kāda ir debesīs, atnāk mūsu ģimenēs, Tēvs, Jēzus vārdā.
lai tavu gribu, kāda ir debesīs, atnāk mūsu draudzē, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Dievs, lai tavu gribu, kāda ir debesīs, atnāk šeit virs zemes, šinī valstī, Tēvs, Jēzus vārdā. Mēs gribam atrast tavu vaigumu šajā rītā, Tēvs. Pagodinies mūsu vidū, Kungs. Pagodinies mūsu vidū. Pagodinies, Kungs, mūsu vidū. Draudz pacel savu balsi, sāc pielūgt to Kungu. Sāc pielūgt to Kungu. Meklē savu Dievu vaigu. Meklē savu Dievu vaigu šim rītam, Kungu. Meklē savu Dievu vaigu. Kungs, mēs pielūdzam Tevi. Kungs, mēs pielūdzam Tevi, Dievs. Mēs pielūdzam Tavu svēto vārdu, Kungs. Mēs pielūdzam Tevi, Dievs. Tu esi cienīgs Dievs. Cienīgs pieņemt visu slavu un godu. Cienīgs pieņemt visu slavu un godu, Tēvs. Jēzus Kristus vārdā mēs zemojamies tikai Tavā priekšā, Dievs. Kungs, slāv Tev. Slāv Tev, Dievs. Slāv Tev, svētais. Slāv Tev, Kungs. Slāv Tev. Burtis pacēl savu balsi un kādu minūti velti vienkārši tam kungam. Velti kādu minūti tam kungam. Tā, it kā tu būtu savās mājās viens pats, aizmirst, ka apkārt ir cilvēki. Pielūdz savu Dievu. Pielūdz savu Dievu. Jesus Kristus ir mans kungs, lai
Tu esi mūsu glābējs, Tu esi mūsu draugs arī, kungs, Jēzus, paldies Tev, ka mēs Tev varam saukt par draugu. Kungs, un arī Tu mūs sauc par draugiem, kungs, jo Tu esi mums darījis zinām savu gribu, Tu esi mums darījis zinām savu prātu, kungs, un Tu mūs arī vada. Kungs, paldies Tev, ka Tu esi mūsu draugs. Debesu Tēvs, paldies, ka Tu esi arī mūsu aba. Tu esi mūsu mīļais Tēvs, pie kur mēs nākam bez bailēm un ar paļāvību. Kungs, paldies Tev. Paldies, ka šī ir laba diena, kungs. Paldies, ka šī ir laba vieta, kungs, kur būt šodien, kungs, Tavā klātlūdzē. Tēvs, paldies Tev. Paldies, kungs, ka Tu, kas esi radījis aus, kungs, Tu dzirdi, kungs. Paldies, kungs, ka Tu, kungs, spēj visas lietas, jo Tava roka nav par īsu, lai arī palīdzētu ikvienam no mums. Kungs, un paldies, ka mēs šodien, kungs, varam pienest sevi kā Tev dzīvi svētu patīkamu upuri. Kungs, lai tā ir mūsu kalpošana. Kungs, ka mēs esam atnākuši ik viens. Kungs, ar to garu izpausmu, lai nestu svētību. Kungs, ar to dāvanu, kungs, ar ko Tu esi paredzējis, lai mēs kalpojam cits citam. Tēvs, lai pagodinātu Tavu vārdu. Kungs, un paldies Tev, kungs, ka Tu dari brīnums un zīmes. Kungs, ne tā mūsu dēļ, bet, kungs, sava vārda dēļ. Kungs, un arī mēs paaugstinām Tavu vārdu un tikai Tavu, kungs, Jēzu. Kungs, slāva Tev. Tavā vārdā, kungs, mūsu pestīšana, kungs, mūsu grēku piedošana, kungs, mūsu dziedināšana, mūsu svētošana, mūsu, kungs, Tavs atpirkšana, kungs, paldies, mūsu brīvība. Halleluja, Tavs. Slāva Tev, debesu Tavs. Tu esi mūsu aba. Kungs, Tu esi mūsu Tavs. Tu, kungs, esi viens Dievs. Halleluja, Tavs. Slāva Tev, kungs. Tev mēs pienesam visu godu un slāvu, kungs. Jēzus vārdā, Tavs. Amen, kungs. Paldies, Tev, kungs. Glābējs mans ir dzīvs, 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 glābējs mans ir dzīvs. Glābējs mans ir dzīvs, glābējs mans ir dzīvs, glābējs mans ir dzīvs, glābējs mans ir dzīvs. Dievs mani izglābis ir, un grēks man nomazgāt sev, ticu es, ticu es. Aizlaucīts prom, viņa vārdā dziedināts es, ticu es, ticu es. Dievs mani! Dievs mani izglābis ir, un grēks man nomazgāt sev, ticu es, ticu es. Ir aizlaucīts prom, viņa vārdā dziedināts es, ticu es, ticu es. Dziediet viņam slāvu, jo nāvi Dievs uzvarējis. Glābējs mans ir dzīvs, glābējs mans ir dzīvs, glābējs mans ir dzīvs. Glābējs mans ir dzīvs, glābējs mans ir dzīvs, glābējs mans
sirdzīs, labais mans sirdzīs, labais mans sirdzīs. Dievs mani izbāvis ir, un grēks man nomazgā sev, ticu es, ticu es. Mans kauns ir aizlaucīts prom, viņa vārdā dziedināts es, ticu es, ticu es. Dziediet viņam slāvu, jo nāvi Dievs uzvarējis. Labais mans sirdzīvs, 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 labais mans sirdzīvs. Tu nastu paņem, es esmu brīvs, uz virsotnes šīs dejoju, lai tevi redzētu. Tu nastu paņem, es esmu brīvs, uz virsotnes šīs dejoju, lai tevi redzētu. Glābēs mans ir dzīvs, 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 glābēs mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Labais mans ir dzīvs, labais mans ir labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs, labais mans ir dzīvs. Godināts tā Kunga vārds, godināts tā Kunga vārds, godināts tā Kunga vārds mūžīgi. Godināts tā Kunga vārds, godināts tā Kunga vārds, godināts tā Kunga vārds mūžīgi. Tā Kunga vārds ir stiprāk līdz, kas vētrā un negaisā ir patvērums. Tā Kunga kā uguns tumsā, dod bailīgiem cerību un labšanu. Slāvēts ir tā Kunga vārds, slāvēts ir tā Kunga vārds, slāvēts ir tā Kunga vārds mūžīgi, mūžīgi.
tā kunga vārds. Slavēts ir tā kunga vārds. Slavēts ir tā kunga vārds. Mūžīgi. Tā kunga vārds. Tā kunga vārds stiprāk līdz, kas vētrā un negaisā ir patvērums. Tā kunga vārds ir, kā uguns tumsā, dod bailīgiem cerību un glābšanu. Tā kunga vārds. Tā kunga vārds ir, stiprāk līdz, kas vētrā un negaisā ir patvērums. Tā kunga vārds ir, kā uguns tumsā, dod bailīgiem cerību un glābšanu. Slāvēts ir tā kunga vārds. Slāvēts ir tā kunga vārds, slāvēts ir tā kunga vārds, mūžīgi. Slāvēts ir tā kunga vārds, slāvēts ir tā kunga vārds, slāvēts ir tā kunga vārds, mūžīgi. Slāvēts ir tā kunga vārds. Slāvēts ir tā kunga vārds, mūžīgi. Slāvēts ir tā kunga vārds, slāvēts ir tā kunga vārds, slāvēts ir tā kunga vārds, mūžīgi. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Jēzu, par tevi, tas viss ir par tevi. Lai tavā valstībā, lai tā nāk, ja to tu mani, lai visi redz tevi. Jo tu kungu, kungs un ķēniņu ķēni. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Tu esi liels un varens, Dievs, nav neviens, kāds esi tu. Jēzu, par tevi, tas viss ir par tevi. Mani mīlī, ar spēku piepildītu, lai dzīvot varētu tev kungs. Dēlu savu ar tevi tik ļoti mani mīlī, mani mīlī,
ar spēku piepildītu, lai dzīvot varētu Tev, Kungs. Dāvu atdevi, dāvu savu atdevi, tik ļoti mani mīli. Tu mani mīli, ar spēku piepildītu, lai dzīvot varētu Tev, Kungs. Dāvu atdevi, dāvu savu atdevi, tik ļoti mani mīli. Ar spēku piepildītu, lai dzīvot varētu Tev, Kungs. Jēzu, par Tevi, tas viss ir par Tevi. Par Tevi, Jēzu. Lai Tava valstība, lai tā nāk. Ja dotu mani, lai viss ir es Tevi. Jo Tu, Kungu, Kungs un Dēviņu Dēviņš. Jēzu, Jēzu, par Tevi, tas viss ir par Tevi. Jēzu, par Tevi, lai Tava valstība, lai tā nāk. Ja dotu mani, lai viss ir es Tevi, jo Tu, Kungu, Kungs un Dēviņu Dēviņš. Jo Tu, Kungu, Kungs un Dēviņu Dēviņš. Jo Tu, Kungu, Kungs un Dēviņu Dēviņš. Tiešām mēs godinam Tevi, Jēzu, jo Tu esi vienīgais mūsu Kungs, Tu esi vienīgais dzīvais patiesais Dievs. Tēvs, mēs arī lūdzam, lai tā ir, ka tur, kur mēs ejam, redz Tevi, lai Jēzu Tevi redz mūsos, lai nav mūsu vārds, bet Tavs vārds iet mums pa priekšu, Kungs, un viscaur mūsu rīcībai, darbībai, domām un vārdiem, lai var redzēt cauri Tevi, Kungs, lai arī mums ir šķīstas domas, lai Tevi ir tīkamas mūsu sirds domas, Dievs, to arī Dāvids tā lūdz psalmos, Kungs, un mēs arī lūdzam, lai Tevi ir tīkamas mūsu sirds domas, Kungs, lai tās Tevi ir patīkamas, Tēvs, lai Tev nav jānopūšas par mums arī, Kungs, ka atkal mēs varam domāt kā greizi, Tēvs, bet palīdz, Dievs, mums tās savas sirds turēt šķīstas Tavā priekšā, Dievs, ka mēs zinām, ka Tu esi siržu pazinējis, no Tevis mēs noslēpt nevaram neko, Dievs, bet palīdz, ka mūsu staigāšana ar Tevi ir tāda, Dievs, ka pat mūsu sirds domas Tev ir tīkamas, Tēvs. Ja vēl muti mēs spējam savaldīt, Tēvs, tad ar domām ir grūti, Tēvs, biežāk nekā ar muti, Tēvs. Palīdz, lai tā ir, ka mēs spējam tā staigāt, ka Tev ir tīkamas mūsu sirds domas, Kungs, un lai viss, ko mēs daram, ir Tavam godam un pagodiem Tavu vārdu, Kungs. Varens Tu esi mūžīgais Dievs, varens Tu esi mūsu Kungs. Visspēcīgs, liels spēkā, Kungs. Krusts bija uzlikts Tev, un mīri Tu, lai es dzīvotu brīvībā. Tev tagad piederu, un cik Tu labs, es mūžam nu dziedāšu. Mans krusts bija uzlikts Tev, un mīri Tu, lai es dzīvotu brīvībā. Tev
tagad piedaru, un cik tu labs, es mūžam nu dziedāšu. Cienīgs ir tavs vārds, Jēzu, augsti godināts. Cienīgs ir tavs vārds, cienīgs ir tavs vārds, Jēzu, augsti godināts. Cienīgs ir tavs vārds. Mans kauns ir mūžam dzēsts un aprīnā savu Tava žēlastība plūst, un cik tu labs, es mūžam nu dziedāšu. Mans kauns ir mūžam dzēsts, un aprīnā savu Žēlastība plūst, un cik tu labs, es mūžam nu dziedāšu. Cienīgs ir tavs vārds, Jēzu, augsti godināts. Cienīgs ir tavs vārds, cienīgs ir tavs vārds. Vārds ir pagodināts, tava godība laināk. Visas slavas cienīgs tu, tavs vārds visaugstākais. Lai tavs vārds ir pagodināts, tava godība laināk. Visas slavas cienīgs tu. Tavs vārds visaugstākais, lai tavs vārds ir pagodināts, tava godība lainā, visas slavas cienīgs tu. Tavs vārds visaugstākais, lai tavs vārds ir pagodināts, tava godība lainā. Visas slavas cienīgs tu, tavs vārds visaugstākais, lai tavs vārds ir pagodināts, tava godība lainā. Visas slavas cienīgs tu, tavs vārds visaugstākais, lai tavs vārds ir pagodināts, tava godība lainā. Visas slavas cienīgs tu, tavs vārds visaugstākais. Cienīgs ir tavs vārds, Jēzu, augsti godināts.
Cienīgs ir Tavs vārds, cienīgs ir Tavs vārds, Jēzu. Augsti godināts, cienīgs ir Tavs vārds. Cienīgs ir Tavs vārds, Jēzu. Augsti godināts, cienīgs ir Tavs vārds. Tavs vārds ir pagodināts, Tava godība lai nāk. Visas slavas cienīgs Tu, Tavs vārds visaugstākais. Lai Tavs vārds ir pagodināts, Tava godība lai nāk. Visas slavas cienīgs Tu, Tavs vārds visaugstākais. Lai Tavs vārds ir pagodināts, Tava godība lai nāk. Jā, kungs, mēs lūdzam tiešām, ka šajā brīdī, kungs, ik viena lieta, kungs, kur nepagodina Tevi. Kungs, ik viena lieta, kungs, kur ir nākus no malas, kungs, kur nākus no pasaules, no sātana, kungs, lai tā aiziet prom. Tās mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā pēc brīvības, kungs, šajā vietā. Kungs, mēs lūdzam, kungs, lai te ir brīvība, kungs, Jēzus Kristus vārdā. Kungs, lai ik viens tumsības spēks, ik viena vāra, ik viens valdnieks tiek padzīts no šīm robežām Jēzus Kristus vārdā. Debes Tēvs, paldies Tev. Mēs pateicamies, ka Jēzus vārdām, un tikai Jēzus vārdam ir jāpakļaujas visam, kas radīs debesīs un ir zemes. Halleluja Tēvs, slāva Tev. Lai tā ir, kungs, lai nekam citam netiek atdots gods, nekāda slāva, kungs, jo Tu viens esi tā cienīgs. Kungs, un Tu saki, Tu esi greizsirdīgs Dievs. Debes Tēvs, lai nav mūsu dzīvēs, kungs, citu Dievu, lai nav citu lietu, kungs, kuras būtu nostājušās Tavā vietā. Debes Tēvs, paldies Tev, kungs, ka mēs to izmetīsim no sava vidus ārā. Mēs to izmetīsim no savām dzīvēm ārā, kungs, un mēs tagad lūdzam, lai tā ir, ka Tavs dārgais svētais gars mums norāda, kas ir šīs lietas. Kungs, ka mēs iemantojam brīvību, ka mēs varam atzīt to patiesību, kungs, ko Tu vari tagad atklāt, kungs, ko Tu tagad vari atklāt, kungs, un ka mēs varam iemantot brīvību, kungs, jo mēs pasakam tam nē. Kungs, mēs apņemamies to izmest ārā no mūsu dzīvēm. Kungs, lai tā ir arī šobrīd. Kungs, un paldies par brīvību, kungs, ka brīvībai Tu mūs esi aicinājis. Halleluja, kungs. Lai tā ir, kungs, ka mēs esam tie, kas kalpo Tev, kungs, un ne kungs šajā pasaulē, ne sātanam, ne miesai, kungs, bet Tev, Debes Tēvs, Tu viens esi dzīvais Dievs. Halleluja, kungs. Paldies par brīvību. Paldies Tev, lai tā ir, kungs. Lai tā ir, kungs. Kungs, lai tā ir. Kungs, paldies, ka tur, kur Tavs gars, tur ir brīvība. Kungs, kur Tavs gars, tur ir brīvība. Kungs, un mēs aicinām, ka Tavs gars, kungs, ikvienā mūsu dzīves jomā ienāk arī tagad, arī šajā pat brīdī, kungs, ka tas ienāk. Kungs, paldies Tev, es ir esīti ietiek, ja tā kunga vārds nāk ar spēku, viņš nāk kā tāda upe, kas aizskalo projām, ka tur nevar un nedrīkst palikt neviens aizsprosts. Un tas kungs dara auglīgu to augstu, par kur viņš nāk, par kur viņš liek nāk šīm straumēm. Kungs, paldies Tev. Kungs, un Tu uzlūko, kungs, cilvēku bērns, un kungs, Tavu acis ir nomodā, kungs, arī pār mums. Kungs, un Tu meklē, vai mēs, kungs, nāksim Tavā priekšā, kungs, ar patiesību. Debes Tēvs, slāva Tev, kungs. Jo Tēvs tiešām, kungs, Tavu žēlstību raugās, kungs, uz mums ikvienu. Kungs, paldies Tev, ka atzīstot patiesību, kungs, mēs to saņemam. Slāva Tev, Tēvs, slāva Tev.
Tavs vārds ir pagodināts, Tava godība lainā. Visas slavas cienīs Tu, Tavs vārds visaugstākais, lai Tavs vārds ir pagodināts, Tava godība lainā. Visas slavas cienīgs Tu, Tavs vārds visaugstākais, lai Tavs vārds ir pagodināts, Tava godība lainā. Visas slavas cienīgs Tu, Tavs vārds visaugstākais, lai Tavs vārds ir pagodināts, Tava godība lainā. Visas slavas cienīgs Tu, Tavs vārds visaugstākais. Cienīgs ir Tavs vārds, Jēzu, augsti godināts, cienīgs ir Tavs vārds. Cienīgs ir Tavs vārds, Jēzu, augsti godināts, cienīgs ir Tavs vārds. Vārds vienīgais ir svēts, Kungs. Un paldies, Dievs, ka Tu arī nāc palīgā, lai izprast, Dievs, kur ir kaut kāda elga Dieva mūsu dzīvē, Tēvs. Lai Tie arī šajā brīdī tiek atklāti, Kungs. Paldies, jau, ka Tu runā un ka Tu runās arī turpmāk, Dievs, par to, lai mēs tādu nešķīstību izmetam no savas dzīves ārā, Kungs, un varam tādu pilnīgā tīrībā ar Tevi kopā staigāt, jo Tu saki, ka Tu esi svēts un Tu arī aicini mūs tādiem būt. Tu aicini mūs būt svētiem, Kungs. Pasludināt vēlos Jēzus vārdu, teikt to katrai sirdī dvēselei, jo Tavā tuvumā es mieru rodu, dziedu Jēzu. Es pasludināt vēlos Jēzus vārdu, lai nokrīt važas, sabrūk cietokšņi, jo cerība un brīvība ir Tevī, dziedu Jēzu. Tavs vārds ir spēcīgs,
tas iedē sāpes, dod dzīvību. Tas sālauž bāžas, spīd cauri tumsai, kā uguns dā. Jēzus vārdu visām šaubām bailēm pārīcēl lai citu skumjais vājais saņem spēku dziedu Jēzus es pasludināt vēlos Jēzus vārdu visām šaubām bailēm pārīcēl lai citu skumjais vājais saņem spēku dziedu Jēzus Tavs vārds ir spēks Katrā namā šis viņa svētais vārds Jēzus Jēzus Sauc Jēzus kalna galā Jēzus ielajā Jēzus pretī katram ienai Dieka spēkā Katrā namā šis viņa svētais vārds Jēzus Jēzus, Jēzus Sauc Jēzus kalna galā Jēzus ielajā Jēzus pretī katram ienaidnieka spēkā Katrā namā šis viņa svētais vārds Jēzus Jēzus, Jēzus Sauc Jēzus kalna galā Jēzus ielajā Jēzus pretī katram ienaidnieka spēkā Šis viņa svētais vārds, Jēzus. Jēzus, Jēzus. Tavs vārds ir spēcīgs, tas iedē sāpes, dod dzīvību. Tas salauž bāžas. Spīd cauri tumsai, kā uguns dēl. Tavs svētais vārds.
Tavs vārds ir spēcīgs, tas cienē sāpes, dod dzīvību. Vienīgi Tavs vārds, Jēzū, tas salauž bažas, spīd cauri tumsai, kā uguns dar. Tavs vārds, Jēzū, Tavs vārds ir spēcīgs, tas cienē sāpes, dod dzīvību. Tikai Tavā vārdā brīvi mēs. Tas salauž bažas, spīd cauri tumsai, kā uguns spēkā. Jēzus katrā namā, šis viņa svētais vārds. Jēzus, nav svētais vārds. Sāks Jēzus. Jēzus ielajā, Jēzus pretī katram ienaidnieka spēkā. Jēzus katrā namā, šis viņa svētais vārds. Jēzus. Mēs pieņemsim tā kunga svēto vakarēdienu. Bet pirms tam es vēlos tev nolasīt no 1. Korintiešu 11, no kāda tulkojuma, kas bišķi atšķirās no mūsu ierastā latviešu. Un tur ir rakstīts tā. Jo es no tā kunga saņēmu norādījumu, kuru es jums nodevu. Kad tas kungs Jēzus naktī, kurā viņi nodevu, ņēma maizi. Kad viņš pateicās, viņš to salauz un sacīja, šī ir mana miesa, kas par jums tiek upurēta. Ēdiet to ar mīlestību, mani atceroties. Tāpat pēc vakariņām viņš paņēma kausu sakot, šis kaus ir jaunā derība, kas ratificēta un iedibināta manās asinīs. Tik bieži, cik jūs to dzerat, dariet to ar mīlestību, mani atceroties. Katru reizi, kad jūs ēdat šo maizi un dzerat šo kausu, jūs simboliski pasludināt faktu par tā kunga nāvi, līdz viņš atkal nāks. Tātad, kas ēd maizi vai dzer tā kunga kausu necienīgā veidā, tas būs grēkojis un licinājis tā kunga miesu un asins. Bet cilvēkam lūkšanā jāpārbaud pašam sevi, un savas attiecības ar Kristu. Un tikai tad, kad viņš to ir izdarījis, lai viņš ēd no maizes un dzer no kausa. Ik viens, kurš ēd un dzer bez godbijības un sirsnīgas pateicības par Kristu upuri, ēd un dzer sev par sodu, jo viņš neatzīst Kristus miesu. Un tas ir domāts, ja viņš neciena Kristus upuri
un savus ticīgos līdzcilvēkus, kuru dēļ arī Kristus nomira. Tas, ka necienīgi un bezrūpīgi ņemam dalību, ir iemesls, kāpēc daudz no jums ir vāji un slimi, un daudz guļ nāvē. Kristus upurim jāatnes mūsu dzīvēs dzīvību, nevājumu, slimības un nāvu. Bet ja mēs godīgi spriestu par sevi un novērtētu, atzīstot savus trūkumus un labojot savu uzvedību, mēs netiktu tiesāti. Bet kā tas kungs mūs izvērtē? Mēs tiekam disciplinēti, pakļaut viņu labošanai, lai mēs netiktu nosodīti uz mūžīgu sodu kopā ar pasauli. Un šajā rītā, pirms mēs nākam, varbūt paņemsim burtiski minūtā kunga priekšā. Slavu Dievam, ka viņš mums ir devis savu svēto garu. Amen. Un tas ir tas, kas mūsos uzrāda kādas lietas, ja gadījumā kaut kas nav pareizi mūsu attiecībās ar to kungu. Vienkārši paņem tagad kādu minūtā kunga priekšā. Atver savu sirdi. Pat ja tu esi gribējis spēlēt paslēpes ar sevi, atzīst, ka tas kungs ir Dievs, un viņš mūs lasa kā atvērtu grāmatu. Ja sēdēs gars tev kaut ko uzrāda, vienkārši nāc tā kunga priekšā un saka, Tēvs piedod. Šķīsti un mazgā. Saka Jēzus un paldies par viņu izlietējām asinīm. Par Jēzus salausto miesu mūsu dēļ, paldies viņam par to. Ja es teicu, šī ir mana miesa, kas par jums tiek upurēta, ēdiet to ar mīlestību, mani atceroties. Un tāpat dzerot kausu, dariet to ar mīlestību, man atcerētos, ja es teicu. Ja es vārdā, kungs, mēs šajā dienā novērtējam. Mēs novērtējam tavu krustu upuru. Mēs novērtējam to, ka tu esi samaksājis pilnu cenu par katru vienu no mums. Paldies tev, kungs. Paldies par tavu lausto miesu un par tavām izlietējām asinīm. Kungs, paldies, ka mums tajās ir grēku piedošana, ka mums tajā ir taisnošana un ka mēs varam stāvēt tavā priekšā tīri un šķīsti, ja mēs atzīstamies savos grēkos. Kungs, šķīsti un mazgā mūs. Piedod mūsu pārkāpumus tavā priekšā. Un mēs pateicamies šajā dienā, ka tavā vārdā ir teikts, ka pat ja taisnais iet un krīt, viņš atkal ceļās augšā. Tēvs, mēs pateicamies Jēzus Kristus vārdā, ka tu dod spēku katram vienam no mums piecelties, ja mēs esam pakupuši, ja mēs esam pakrituši. Un šajā dienā, Tēvs, mēs atkal un atkal atzīstam, ka bez Tevis mēs nieka nespējam. Kungs, piedod mūsu augstprātību, ja mums gadījumi kādā brīdī ir ienācis prātā, ka mēs kaut ko varam bez Tevis. Un ka bez Tevis mēs aiziesim līdz galam, Tēvs, piedod. Jēzus vārdā, kungs. Un vēlreiz paldies Tev
no visas, visas mūsu sirds. Paldies, Jēzus, Tev par to, ko Tu izdarīji. Priekš katru vienu mūsu dzīves, priekš mūsu ģimenēm, priekš mūsu namiem, priekš mūsu tuviniekiem, Kungs. Jēzus vārdā, paldies Tev. Paldies Tev, Kungs. Pielūdzam Tevi, pagodinam Tevi. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Vīri, Andri, varētu Tevi. Andri. Šai kalnā, kurā tu mani vēd, tavs gars ir ar mani, kungs, es sekošu tev, un es kāpšu šai kalnā, kurā tu mani vēd, tavs gars ir ar mani, kungs, es sekošu tev. Šai kalnā, kurā tu mani vēd, tavs gars ir ar mani, kungs, es sekošu tev, un es kāpšu šai kalnā, kurā tu mani vēd, tavs gars ir ar mani, kungs, es sekošu tev. Man par visu Tu dārgāks man par visu Tu dārgāks man par visu Tu dārgāks man par visu Jēzu dārgāks Tu dārgāks man par visu Tu dārgāks man par visu Jēzu dārgāks Tu dārgāks man par visu Tu dārgāks man par visu Tu dārgāks man par visu Un es kāpšu šai kalnā Tu dārgāks man par visu
prieks man par visu. Dzīvot, ka Tu esi mums tiešām dārgāks par visu, kad es neparādās darbos. Paldies, ka Tu mūs aicini lūgt un runāt arī uz sevi un citam uz citu saskaņā ar Tavu vārdu. Un Tavā vārdā ir teicis, ka Tu esi lielākais un augstākais un vērtīgākais, kas mūsu dzīvē ir, jo visi mūsu avoti ir Tevī, Kungs. Un tāpēc mēs apliecinam, ka Tu esi visdārgākais, kas mums ir, Kungs. Un tā jau arī mūsu sirdīs ir, Tu esi visdārgākais. Palīdz arī Dievs, ka praktiski tajā mūsu ikdienā mēs savu gribēšanu, savu skriešanu, savu saprašanu noliekam malā, Kungs. Un tiešām dzīvojam tā, ka Tu esi mums visdārgākais, Kungs. Par mani savas asinis tu izlēji, no kauna man brīvību dāvāji. Agrāk biju baļu sasaistīts, tagad no važām es dāvīts brīvs, brīvs. Atbrīvots no grēka brīvs un dziedu halleluja. Šām cēlies dzīves es dziedu, halleluja. Par mani! Par mani savas asinis tu izlēji, no kauna man brīvību dāvāji. Agrāk biju baļus sasaistīts, tagad no vāžām es darīts brīvs, brīvs. Atbrīvots no grēka brīvs un dziedu, Aleluja. Dzīvs, dzīvs, Jēzus, augšā cēlies dzīvs, es dziedu, Aleluja. Ierocis, kas viņā uzvarēs, ir slāva, kas mūžām pastāvēs. Ienaidniekam vairs vāras nav, ka akmens ir novelts jau. Brīvs, atbrīvots no grēka brīvs un dziedu, halleluja. Dzīvs, dzīvs, Jēzus, augšā cēlies dzīvs, es dziedu, halleluja. Šām cēlies dzīves es dziedu, halleluja. Kāds spēks ir Jēzus asinīs, halleluja, halleluja. Caur tām es Dieva taisnībā, halleluja, halleluja. Taisnībā, halleluja, halleluja. Brīvs, brīvs,
saka brīvs un dziedu halleluja. Dzīvs, dzīvs, Jēzus, augšām cēlies dzīvs, es dziedu halleluja. Tev ir dzīvs, es dziedu, halleluja, es dziedu, es dziedu, halleluja, dziedu, halleluja, es dziedu, halleluja. Un varbūt mums neraksturīgi, tu vari šajā rītā saukt, halleluja, halleluja, vēlreiz, halleluja. Alleluja! Amen. Slautam kungam. Slautam kungam. Brīvi. Šķīstīt un mazgāt viņa asinīs. Amen. Piederošu valstībai. Amen. Zinam, no kurienes nākam un zinam, uz kurien ejam. Amen. Un viss slau viņam. Amen. Vārds saisties. Nu tā. Kaut kā jāizklādē, jo publika, kamēr Gats paņem šot papīrs. Gatim bija pirmā daļa slavēšana, tagad ir otrā daļa. Vārds. Bet varbūt tās draudzē mums ir kāda arī jaunāka cilvēka, kas ir īsāku laiku un ne viss mūsējos pazīst, tik labi Gatnāc. Tad šis Dieva vīrs ir Gats Roškalns no Kuldīgas. Un dodam kungam aplausus par viņu. Reāli prieks tev šajā rītā redzēt, mūsu vidū ir. Un mēs varam par tevi aizlūgt. Ja pacelsim savus rokas un sveitīsim. Mums vajag aizlūgt, jo būs laikam nopietnas vārds. Jēzus vārdā, kungs. Jēzus vārdā mēs kā draudz sveitījām. Mēs sveitījām Gat. Mēs sveitījām viņu kā tavu kalpu. Mēs sveitījām to vārdu, ko desi līdz viņas sirdī, Tēvs. Un Jēzus Kristus vārdā, kungs, es lūdzu, lai tie vārdi, kas nāk no viņa lūpām, Tēvs, lai tie sasniedz mērķi, Tēvs, un izdara to, kā dēļ viņi ir sūtīti, kungs. Un paldies Tev. Es Tev vēlreiz, Dievs, pateicos par visu, ko Tu dari šeit, šajā rītā, šajā vietā. Jēzus vārdām. Amen. Nu ko, labrīt vēlreiz. Es arī priecājos, ka es varu būt šeit. Šodien ir tāda tēma, un tās nosaukums ir būt nomodā ar atgādinājumiem. Iespējams, jūs arī tur redzēsiet. Tātad būt nomodā ar atgādinājumiem, un kas tad ir atgādinājums, ko tas nozīmē? Tas nozīmē celt kaut ko priekšā, turēt mūsu priekšā, jeb likt atcerēties. Jā, pa lielam pēc tādas definīcijas varētu būt tā, celt vienmēr acu priekšā, turēt to vienmēr acu priekšā, lai mēs atcerētos. Un tā tad ir iespēja atgādināt lietas, kuras ir bijušas. Piekrītat, ko mēs esam redzējuši, dzirdējuši, kuras mums ir atklātas. Tās ir tās lietas, kuras mēs varam celt priekšā. Tās ir tās lietas, kuras var atgādināt. Un tās ir lietas, kuras ir bijušas pagātnē, bet ir arī lietas, kuras pagātnē ir izskanējušas par nākotni. Un arī tās ir lietas, ko Dievs mums var atgādināt. Un ko mēs varam atgādināt paši sev, jo Dievs kādā reizē, kādā brīdī ir runājis. Piekrītat? Tātad lietas var atgādināt, kuras ir bijušas mūsu dzīvē jau, ko mēs esam piedzīvojuši, dzirdējuši, redzējuši. Bet arī lietas, un tas mūsu tādā skatījumā būtu kā tāda pravietiska vārda. Ja kaut kas, ko Dievs ir teicis vai atklājis, vai darīt zinām par nākamajām lietām. Ja, tātad atgādināt var lietas, kuras ir bijušas, un atgādināt lietas, kuras vēl nāks. Un jautājums ir tāds uz atjautību, kāpēc ir jāatgādina? Kā jums liekas, kāpēc ir jāatgādina? Tas ir līdzīgi no tā plauktiņa jautājumiem, kad ja mēs būsim dzīvi, tad mēs svinēsim dzimšanas dienu. Diezgan loģiski, bet tāpēc, ka mēs aizmirstam. Atbilde pareizā ir jāatgādina, ja tikai tāpēc, ka mēs aizmirstam. Ja mēs neko neaizmirstu, mums nevajadzētu atgādināt, jo mēs visu būtu atcerējušies. Nu ko, un arī, kad sapratu, kad ir jārunā par šo lietu,
par šo tēmu, par šo atgādināšanu. Es arī sāku ar sevi un es domāju, Dievs, kas ir tās lietas, kas man ir jāatcerās? Ko tu vēlies, lai es atceros? Un manā prātā uzreiz nāk šīs lietas, nu, Dievs, nu, par taviem darbiem, par taviem brīnumdarbiem, to, ko tu esi darījis, ko es esi redzējis. Un tad es attinu to bildi atpakaļ līdz 16. Gada 3. Novembrim, diezgan precīzi, jo es zinu, ka tajā dienā es saņemu svētā gara kristības. Un manā dzīvē daudz kas izmainījās. Es tā kā sāku drosmīgāk uzrunāt cilvēkus, sāku iet pie pazīstamākiem, nepazīstamākiem un pie jebkuras vajadzības vienkārši lūdzu par viņiem. Un tā es sāku skaitīt. Un man bija tā arī, esmu jau kaut ko teicis, man ir tāda kladīta, man bija tāda kladīta, ko es gadā pierakstu. Un pēdējai lapai bija man tāda atstāta vieta, ko Dievs ir darījis manā dzīvē. Un tā es gribēju, ka es kādā brīdī varu atvērt un atgādināt sev tās lietas, ko viņš ir darījis. Un tur bija viens ieraksts, divi ieraksti apmēram. Un tas viens bija par kādu dziedināšanu pie mūsu ģimenei, tur pie sieviņas, un vēl kāda lieta bija. Un pa lielam tas bija arī visi mani pieraksti tādi, ko man likās vajadzētu atcerēties. Bet no tā brīža, kad es pats piedzīvoju šo svētā gara kristību, es sāku redzēt, ka Dievs tiešām iedeva drosmi, un ka es sāku iet un lūk par cilvēkiem. Un tur pēkšņi bija, ka cilvēki, kuriem sirds kaitas ir un operācijas bijuši, viņi uzreiz tiek dziedināti. Ka cilvēki uz ielas, par kuriem aizlūdz, viņi gandrīz tā kā saņemas. Un es domāju, kas tā notiek. Vai arī tur vēl kādas lietas, kas ir nu, tādas, nu, pārdabīgs, teiksim, tā, kas mums patik tos atcerēties, vai ko Dievs ir darījis. Tur sporta treniņos, tur čaļi tiek dziedināti no sāpēm. Kāds sievietes dēls, kurš bija paralizēts uz gultas, viņš pēc kādām lūkšanām, viņš sāka staigāt, celties augšā, un šī sieviete, šī mamma saka, kas man tagad jādara? Ko man darīt tagad? Un viņa pieņēma Jēzu par savu glābēju, uzticējās viņam. Un vai tad, kad es šobrīd sāku runāt par tiem par tām lietām, kuras mums būtu tā kā jāatceras, kuras Dievam būtu jāatgādina mums, un mums pašiem būtu jāatgādina sev. Arī jums varbūt kādam nāk prātā, nu, ka tas ir saistīts taisnā ar šīm lietām, ko es apmēram minu. Ir kāds vēl bez manis, kurš tā uzreiz sāk domāt? O, vēl kādi trīs, ideāli. Pa lielam, vēl četri. Nu, šobrīd jūs piepulcējāties, kur pēc tam, ir vēl kāds varbūt, kurš tā arī sāk domāt? Ja nē, nav obligāti. Nu, tad jūs piepulcējāties pie tiem, kur iespējams aizšāv nedaudz garām. Jo es to izdarīju. Jo es sapratu, tās ir ļoti labas lietas. Bet ir kādas lietas, kuras ir svarīgākas par tām, ko Dievs ir izdarījis. Un psalms 103 no 2. Līdz 7. Pantam. 103. Psalms no 2. Līdz 7. Pantam. Tā kā es priecājos, kad jūsu domas iespējams bija augstāks arī nekā manējās un vēl kādiem 5-6 no mums, kas pacēlām drosmīgi rokas un iekritām uz to. Jo tur stāv rakstīts, teici to kungu manu dvēseli un neaizmirst, ko viņš tev labi darīs. Es paiešu savu šiem pantiem un apstāšos kādos no viņiem un pateikšu, ko es vēlos, ko es saprotu, kas ir jāizrunā mums šodien. Un tātad teici to kungu, jeb pasakies Dievam mana dvēsele. Tātad ar manu dvēseli, mans prāts, mans emocijas, ka lai es pasakos Dievam un neaizmirsti. Tātad atceries, neaizmirsti, ko viņš tev labu darīs. Un tālāk seko, ko viņš mums ir labu darījis, kādas no tām lietām. Un pat es ticu, ka šīs ir svarīgākās lietas, ko mums ir jātur vienmēr savā acu priekšā, ka visā savā mužā. Mēs varam daudz ko aizmirst, bet šīs ir lietas, kuras aizmirstot, mēs aizbraucam garām. Un tur ir rakstīts tāda, viņš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Viņš izglābi tavu dzīvību no pazudināšanas un vainago tevi ar mīlestību un žēlstību. Iedomājieties, Dievs ir devis, ka mēs varam nākot pie viņa, saņemt piedošanu. Jēzus, kad viņš nāca, viņš teica, viņš nāca meklēt un glābt grēcinieku. Un visi mēs tur bijām. Visi mēs bijām tajā stāvoklī, kur mēs bijām bez Kristus. Neviens no mums nepiedzīma tāds, kur jau viss ir kartībā. Mēs esam atpirkti, mēs esam viss ir kartībā, viss ir labi. Bet dzīvojot, neizbēgami, nāk mūsu dzīvē grēks. Viņš nāk, viņš mēģina lausties iekšā. Vienā vai otrā veidā mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir mieskārības, atskārības, dzīves lepņiem. Jo no pirmā cilvēka, jau pirmie cilvēki jau iekrit tajā. Un arī mums tāpat kārība ir. Bet viņš mums saka, kad mēs esam saņēmuši piedošanu, viņš piedod visus tavus grēks un dziedē visas tavas vainas. Viņš izglāb tavu dzīvību no pazunāšanas un vainago tevi ar mīlestību un žēlstību. Tātad viņš mums dod mīlestību
un savā žēlstībā, viņa žēlstībā mēs esam pestīti. Un kāds notikums, nu pat arī no kādas iešanas, mēs arī mēģinām iziet uz ielām, pastāstīt cilvēkiem evaņģēliju, un tur bija kāds pāris no Lietuvas, Igaunijas, varu nokļūdīties, bet mēs runājam angliski, līdz ar to nav svarīgi vairs, no kuras puses viņi nāca, bet mēs uzrunājam viņus, un sakam, vai viņi zina par Jēzu? Un viņi saka, protams, ka zinām, protams, un kā, noteikti, taču visi taču pa lielam zina. Mēs prasam tālāk, nu vai jūs varbūt arī esat lasījuši nu, Bībeli kā rakstus, kurš nav lasījis Bībeli? Nu, viņi tā mums, es jūtos tā diezgan nērt, jo pirms tam lielākā daļa cilvēka, nu viņi pat tik tālu tā netiek, viņi pārsvarā ir dzirdējuši vai vēl kādas atbildes ir, un viņi saka, protams, ka ir. Un tad mēs ejam tā, nu, solīt pa solim, kāpēc ne? Un mēs sakam, bet tad jau jūs arī iespējams esat uzticējuši savu dzīvi Dievam un esat nožēlojuši savus grēks, jo Jēzus ir vienīgais, kas piedod grēks. Un tad bija tāda pauze. Un tad tā, bet ir jau daudz ceļu pie Dieva. Un kāpēc tā nebūt iecietīgam pret citiem? Un kāpēc jūs viņus necienat? Un kāpēc un tāpēc? Un es sapratu, šī ir tā vieta, kur mums ir jāapstājās. Skaidrs ir, ka mēs varam daudz ko zināt. Mēs varam būt gudrākie, labākie, veiksmīgākie un dažādā ziņā kaut kur šķietam pasaules acīs pārāk vai ar kaut ko izcelties. Vienalga, kas tas arī būtu. Bet ir skaidrs, ja mums nav pestīšana, ja mums nav piedošana no grēkiem, mēs ejam pazušanā. Un viņš mums saka, turi savā acu priekšā to, ka viņš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Ja tas nav noticis tavā dzīvē, tad šī ir tā diena, ka tas ir jāizdara. Jo mēs zinām, rītdien mums nepieder, un mums nav iespēja patiesībā, mums nevajadzētu nevienu dienu atlikt. Šī ir tā diena, kura mums dot ir, lai atgrieztos. Ja kāds nav to izdarījis, šo izvēlu, uzticēt Dievam savu dzīvi, lūgt viņam, lai viņš piedod mūsu grēkus. Jo mēs zinām, kad ir rakstīts, ka ar sirds ticību panākam taisnību, bet ar mutes liecību pestīšanu. Ja, ka mums ir jātic uz viņu, mums ir jāvar apliecināt viņu par savu kungu, un tāpēc mēs ikvienu iedošanam, ja nekad tas nav darīts, ja nekad neesat uzticējušies Dievam, neesat lūguši viņam piedošanu, šī ir tā diena, mums to vajag. Bet mēs atkal turam acu priekšā, ka viņš piedod visus mūsu grēkus un dziedē visus mūsu vainas. Viņš izglābi mūsu dzīvību no pazudināšanas un vainago mūs ar mīlestību un žēlstību. Viņš bagātīgi iepriecina tevi vecumā ar svētīgām dāvanām. Vai šeit ir kāds, kurš vecumā tiek iepriecināts ar svētīgām dāvanām? Amen. Slāvu Dievam. Apskatieties, mums tur arī vēl jānonāk ir. Un ar svētīgām dāvanām. Tas ir fakts, ja, nu, lai Dievs do, ka mēs nodzīvojam pilnas dienas, un mēs nonākam tajā brīdī, kur mēs ar svētības pilnām dāvanām esam tajā vecumā. Un tālāk, tā, ka tava jaunība atjaunojas kā ērglis, lai tā ir. Tas kungs piešķir taisnību un tiesu visiem apbēdinātiem. Tas kungs, viņš piešķir taisnību, viņš mūs taisno, viņš ir mūsu taisnotājs. Mums nedrīkst palikt apsūdzības. Ja viņš ir mūsu taisnojis, kurš mums varēs saliekt? Nu, kurš varēs pateikt, ka tu esi saliekts, ja Jēzus ir pateicis, es tev esmu taisnojis? Neviens to nedrīkst darīt. Protams, mēs nedrīkstam izdarīt to izvēlu un apzināt, palikt kādā grēkā, grēkos un dzīvojam, kā gribam. Jēzus jau man taisno. Errors. Tur būs sarkanā gaisma. Tas ne tā nestrādā. Līdz ar to mēs zinām, ko Jēzus ir izdarījis. Viņš mūs arī taisno. Un šeit ir teikts, piešķir taisnību un tiesu visiem apbēdinātiem. Viņš iztiesās mūsu lietas. Dievs ir mūsu tiesnesis. Turiet acu priekšā. Turēsim acu priekšā. Viņš ir mūsu pestītājs. Viņš mums dod žēlstību, mīlestību. Viņš iztiesā mūsu lietas. Viņš vecumdienās dod bagātīgas dāvanas. Tas ir tas, ko vispirms viņš dara. Viņš atpestī mūs. Viņš, 7. pāns, viņš Mozum atklāja savus ceļus un rādīja Izraēla bērniem savus darbus. Un arī beigās viņš atklāja savus ceļus un rāda savus darbus. Halleluja! Slava Dievam! Un tas mums ir jātur arī acu priekšā, ka tas ir tas kungs. Kas notiek tad, kad mēs aizmirstam to, ko Dievs ir darījis mūsu dzīvē? Un tā atbilde, ko es saprotu, es gribu pateikt kā viena no, ir mēs kļūstam nepateicīgi. Nepateicība. Ja mēs nespējam novērtēt to, ko viņš dar, ja mēs nespējam turēt savu acu priekšā to, ko viņš ir izdarījis, mēs kļūstam nepateicīgi. Un interesanti, ka nepateicība var aizvest pie neticības. Iedomājieties, ja mēs paliekam tādā nepateicībā, ja mēs neturam savu acu priekšā un neatgādinām, ko Dievs ir darījis mūsu dzīvē, mūsos var ienākt nepateicība. Un nepateicība mūs var aizvest pie neticības uz Dievu. 2. Timotejam 3:1-8. Un tur es gribu, ka mēs to arī ieraugam.
2. Timotejam 3, 3. nodaļa, 1. līdz 8. pāns. Un tur stāv rakstīt šādi. Bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki būs. Un tad tur ir uzskaitījums, kādi viņi būs. Un tur tās lietas, kas uzskaitītas, viņas nav glaimojošas. Jā, patmīlīgi, manskārīgi un tā tālāk. Tā, tā. Bet viena no tām lietām ir 2. pantā. Viņi ir nepateicīgi. Un 6. pants turpinās tālāk. Un tur ir uzskaitījums vēl kādi viņi un kas ar viņiem vēl ir slikti, kas vēl notiek. Bet 6. pantā, jo tādi ir tie, šie nepateicīgie arī, ir tādi, kas... Un 7. beigas... Jo, nu, labi, iespiežas namos, gūst sievas, kas apkraut grēkiem un no dažādām kārībām, kārības viņus vada, kas vienmēr mācās un nekad nevar nonākt pie patiesības atziņas. Tie, kuri ir nepateicīgi, viņi kļūst tādi, kuri nekad nenonāk pie īstās atziņas. Pie tā, kas ir paties, ko Dievs ir pateicis, kam ir jābūt un kam nav jābūt mūsu dzīvē. Tā varētu būt? Un savukārt, 8. panta pašas beigas ir rakstīts, ka tādi, kuri ir nepateicīgi, un jo tādi ir tie, kas nekad nevar nonākt pie patiesības atziņas līdz galam, nav pastāvējuši ticībā. Patiesībā šajos visos pantos mēs cauri redzam, ka nepateicība ir vieno tiem iemesliem, kāpēc cilvēks nekad nenonāk pie īstas atziņas un kas patiesībā viņu aizved prom no Dieva. Tāpēc turēt priekšā to, ka mums ir jāpasakas. To, ko Dievs ir darījis tavā manā dzīvē, tas ir jātur acu priekšā, mēs nedrīkstam to aizmirst. Labi? Tātad 2. Pētera 1. nodaļa, mēs atšķiram vēl vienu rakstvietu, 2. Pētera 1, 5 līdz 13. Tāpēc pielieciet visas pūles un parādiet savā ticībā tikumu, bet tikumā atziņu. Atziņā atturību, atturībā pacietību, pacietībā dievbijību, dievbībā brālību, brālībā mīlestību, jo ja šīs lietas pie jums ir un iet vairumā, jūs netapsit kūtri, nedz neauglīgi mūsu kunga Jēzus Kristus atziņā. Piekrītat, ka šīs visas lietas, kas tiek uzskaitītas, ir ļoti labas. Tas, jā, tās parāda tādu briedumu, ka mēs pieaugam savā staigāšanā ar Dievu, savā attiecībā, savā saprašanā. Tā varētu būt? Jūs droši drīkstat pateikt skaļāk vēl, jā, vēl kāds jā, Silvards pasaka jā, lūdzu, jā, Silvards, un tā varētu būt, jā? Nu, tās tā rakstīts. Tātad, tas ir ļoti, tās ir labas lietas, bet kam to nav, tas ir akls un stulps un ir aizmirsis. Ka viņš ir šķīstīts no vecajiem grēkiem. Tādēļ, brāļi, darbojieties, lai jūsu aicināšana un izredzēšana jo stipra paliek. Jo tādi ir tie, kas, jo to darīdam, jūs nekad neklupsit. Un 11. pants un 12. 13. tas lielā mērā veicinās jūsu ieiešanu mūsu kunga un pestītāja valstībā. Tādēļ es ar vienu jums to atgādināšu, kaut jūs to jau zināt. Un esat nostiprinājušies tanī patiesībā, kas jums tagad ir. Jo kamēr esmu šinī mājoklī, es turu par savu pienākumu jūs modināt ar atgādinājumiem. Pēters saka, šīs lietas, kuras jūs zinat, es vienalga jums teikšu, jo tas veicinās jūsu ieiešanu Jēzus Kristus valstībā. Mēs gribam staigāt Dievu valstībā, atgādināsim sev tās lietas, kurām ir jābūt mūsu dzīvē. Viņš saka, atgādiniet sev tās lietas. Turiet to acu priekšā, ja mēs gribam staigāt Dievu valstībā, Pēters saka, es zinu, ka jūs zinat, bet es vienalga jums saku. Un es vienalga jums saku. Un viņš atgādina no reizes uz reizi, un nevelti viņš to atgādina. 2. Pētera 3, 1, 2. Turpat pašķiram uz priekšu, 2. nodaļas, 1. 2. pantu. Mīļie, šī jau ir 2. vēstule, ko es jums rakstu. Tanīs es cenšos ar atgādinājumiem uzturēt modru jūsu prāta skaidrību. Lai jūs atcerētos to praviešu jau sen teiktos vārdus. Ok, paliekam pie 1. panta, un viņš saka, Tanīs es cenšos ar atgādinājumiem uzturēt modru jūsu prāta skaidrību. Ir skaidrs, ka atgādināšana, atcerēšanās, domāšana par to ir saistīta ar mūsu prātu. Tā nav saistīta ar mūsu garu, tā nav saistīta ar mūsu miesu, tas ir runa par mūsu prātu, kuram atkal un atkal ir jātiek atjaunotam, kuram atkal un atkal ir jāatgādina tās lietas, ko Dievs ir darījis. Ja jūs pierakstat, jūs varat piefiksēt uzreiz tās lietas, mēs trīs lietas tikai pieminēsim. Pirmā no tām ir tā, ko Dievs ir darījis, ko viņš ir teicis un ko viņš ir atklājis. Trīs lietas, par kurām mēs ātri parunāsim. Un šī patiesībā ir tāda vis tāda ietilpīgākā. Bet tātad pirmā, ko viņš ir darījis, ko viņš ir teicis un ko viņš ir atklājis. Un par tām lietām, kuras ir atklāts, tās ir tās, ko jau minēju, tās būs saistīts vairāk ar to, ko viņš ir teicis par nākamām lietām, par nākamo laiku. Ja? Tātad
ar atgādinājumiem uzturēt modru mūsu prāta skaidrību. Tad ņemam vērā, ka tas ir saistīts ar mūsu prātu. Mums atkal un atkal vajag atgādināt, lai mēs atcerētos. Un tāds arī ir jautājums, vai mums ikdienā īstenībā izdodas atcerēties, ko Dievs ir darījis. Un otrā lieta tā tad ir par to, ko mēs runājam, par to, ko Dievs ir teicis. Un cik labi, esat domājis, cik labi, ka Jēzus aizgāja pie tēva, ka viņš nepalika šeit. Un tas ir tik labi, ka viņš aizgāja prom. Jo, ja viņš nebūtu aizgājis, viņš saka, viņš nesūtītu svēto garu. Bet tad, kad viņš teica, ka viņš aizies, tas jums par labu nāk, jo viņš sūtīs svēto garu, jo svētais gars mums atgādinās visu, ko Jēzus ir teicis. Tajā laikā, kad svētais gars nāca, ir jau skaidrs, tajā laikā jaunās derības vēl nebija. Mēs šodien atveram Bībeli, tur ir divas daļas, mēs zinām, ja vecā derība, jaunā derība. Vispirms jau svētais gars jau varēja atgādināt tās lietas, kas bija rakstīts jau par Jēzu. Viņš varēja atgādināt visu, kas ir rakstīts no praviešiem, no tā laika, kas bija iepriekš. Bet arī tagad mēs zinām, ka visu, ko Jēzus teicis, svētais gars atgādina visu, ko viņš ir teicis. Jēzus, pareizi, mēs tā izlasījām. Visu, ko Jēzus teicis, mēs šodien lasām jauno derību. Un arī tas ir tas, ko Jēzus atklājis. Tas ir tas, ko Jēzus ir teicis. Mēs lasām to, ko Jēzus arī teicis. Un arī tās tā tad ir tās lietas, ko svētais gars mums atgādina. Tātad Jāņa 14:26 tas ir teikts, bet aizstāvis svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs un atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis. Tātad mums ir dots Dieva vārds Bībele. Un tas ir tas vārds, kurš mums ir jāatgādina diendienā. Es domāju, jautājums patiesībā vietā. Priekš sevis izvērtēt, jums nav skaļi tas jāpasaka. Cik ir vai ir? Vai jums ir savs personīgs laiks ar Dievu, kur jūs lasat vārdu? Nevis, kur jūs klausaties sprediķus, nevis, kur jūs klausaties interpretācijas pār rakstiem, nevis, kur jūs esat sarunās vai pārunās pār rakstiem, bet vai jums ir savs laiks atbildēt sev to, vai jums ir savs laiks, kurš ir tikai nošķirts vārdam? Tikai tam, ko Dievs saka, lai svētais gars var atgādināt. Interesanti, ka var atgādināt tās lietas, kas ir bijušas. Es zinu, man dzīvē bija tāds posms, neilgs gan. Tas tik ilgs laiks, kā lai sadzītu kāju no lūzuma. Jo es kaut kad spēlēju futbolu, mēs dzīvojam vēl Rīgā ar sieviņu, un es biju nodrupinājis kalu, papēdījumu, es nevarēju spēlēt. Un ko es darīju? Sēdēju mājās, uz Ģertrūdes ielas dzīvoklītes mums bija, un vienkārši lasīju. Un tas bija pats sākums manai ticībai. Un es varu godīgi teikt, es tik daudz nesapratu. Es vienkārši lasīju, man bija laiks, un es sapratu, ka ja viņš kaut kur jāiztērē, es pamēģināšu viņu te patērēt. Iespējams, ka varētu noderēt kādreiz, bet man nebija nejausmas. Bet ziniet, pagāja tikai laiks, kad es saku, sarunās ar cilvēkiem, es sapratu, ka man tiek atgādināts vārds, un es zinu. Es pēkšņi zinu, un es sapratu, ir ko atgādināt laikam. Ja nav ko atgādināt, būs grūti kaut ko pateikt. Tātad ir labi, ka mēs noliekam vārdu priekšā vienmēr. Tā ir jābūt mūsu ikdienai, ka mēs lasam Bībeli. Tieši Bībeli, nevis materiāls par Bībeli, nevis tur amplifaidus, vēl kaut kādus, kas tur vēl visur apkārt. Nevis amplifaidu Bībeli, bet viss, kas ir ap rakstiem, bet nav paši raksti. Mums to vajag. Jo pienāk laiks, kad svētais gars var atgādināt to, kas ir mūsos nācis. Tā varētu būt arī, vai ne? Jā. Tātad nošķirsim to laiku, jo Jēzus jau arī saka, viņš nesaka, kad jūs nākat pie viņa, ja, kad mēs lūdzam vai kad mēs gavējam. Viņš patiesībā saka, nevis jā, viņš nesaka, ja mēs to darām, ja. Viņš saka, kad. Tātad ir konkrēts laiks, kad mēs to darām. Tāpēc es aicinu arī jums nošķirt to laiku. Es to saku sev un es to saku jums. Ja jums ir tāds laiks, skatieties, vai jūs viņu varat pavairot. Skatieties, vai jūs varat pielikt klāt, jo tam ir tik liela vērtība. Jūsu dzīvēs, Dieva vārdam, ir ārkārtīgi liela nozīme. Ja tas ir dzīves vārds, un tas mums ir vajadzīgs, un svētais gars, un to mums varēs atgādināt tad, kad tas ir mūsos. Dažkārt jau tā ir, mēs sagaidām, ka Dievs uz mums runā kaut ko tādu milzīgāku, tādu grandiozu. Nu, mēs sagaidām, ka Dievs, ja nāktu pravietojums, tāds, kad viņš cilvēks nevar zināt, pieņemsim, es Silvārdu pazīstu,
Vai labi, Toms arī pazīst. Toms, piemēram, pravieto par mani, ja viņš teikt tāds pravietisks vārds, es taču tajā ieklausītos, es to ņemtu pa pilnu, es to izdarītu, nu vienalga, kas nāktu no Dieva caur pravietojumu, es noteikti tam paklausītu. Interesanti, kad ja mēs nepaklausām vārdam, kas ir skaidrs un uzrakstīts, kāpēc mēs domājam, ka mēs paklausīsim pravietojumam, kas nācis ir pataisno no Dieva, bet caur cilvēku. Šis vārds, viņš nav mainīgs, tur nav iespējams neko izmainīt. Ja mēs nedrīkstam to izmainīt. Un ja tas uz rums runā, tad tā ir patiesība, tas ir jauna amen. Pravietojumi, mums ir jāiztiesā, mums ir jāpārbauda. Un tāpat laikā mēs kādreiz gaidām kaut ko tik lielu, bet to pamatu, kas ir iedots Dieva vārdā, mēs viņam īsti negribam paklausīt. Mēs varam noignorēt to pamatu, ko Dievs jau ir pateicis un sagaidīt kaut ko ārkārtīgi. Bet es pieņemu, ka visdrīzāk tas tā nestrādā. Ja mēs neesam gatavi paklausīt mazās lietās, kāpēc mums liekas, ka mēs, nu, ja nu tā būs, tajā konferencē, nu tur tiešām Dievs uz mani runās. Manā personīgajā laikā es nevaru saprast. Es domāju, būs otrā. Dievam ļoti rūp, kā jums iet. Dievs mūs ārkārtīgi mīl. Šodien pirmā tā lieta, ko mēs pieminējam, viņš mūs ir izglābs no grēkiem. Viņa mērķis ir, ka neviens neaiziet pazušanā. Viņa griba tāda ir. Viņš izdarīja visu, lai neviens cilvēks nepazust. Tāpēc pieliksim to piepūli, lai klausītos, ko Dievs saka no savu vārdu. Tātad atgādināsim sev Dieva vārdu. Piektajā Mozes 6, 6. līdz 9. pants, 5. Mozes 6. nodaļa, 6. līdz 9. pants. Un lai šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, tev paliek ierakstīti tavā sirdī. Un atgādini tos saviem bērniem, un runā tos sēžot savā namā, un pa ceļu ejot, guļoties un ceļoties, un sientos kā zīmi uz savas rokas, un liec par zīmi starp acīm uz pieres, un raksti tos un liec pie sava nama durju stabiem un pie saviem vārtiem. Esat bijuši Izraēlā kāds? Esat redzējuši, tur cilvēki tiešām tā arī staigā, ja? Mazas tādas grāmatiņas piesiets pie pieres, ja? Tad ar striķīts ap galvu vai uz rokas. Pie stenderiem, es no sākuma tiešām es nezināju, es nesavilu kopā ar rakstiem. Visās, piemēram, viesnīcās vai pie privātmājām, visur pie stenderiem tādas parasti metāla, tādas caurlīdz. Jā, mezuzā, jā, mezuzā. Paldies. Un visur ir iekšā izrādās Dieva vārds. Tāds miniatūrā un iekšā. Un viņi tur to tiešām, viņi to tur acu priekšā. Un es pieņemu, ka tas arī labi strādā. Kuram no jums mājās, teiksim, nav neviena rakstvieta nekur piestiprināta? Viens, divi. Jā, nu, ja domājaties, neviena nekur ne pie ledusskapja, ne pie gultas, ne kaut kur redzamā vietā nav neviena. Divi no mums visiem. Nav, nu, šobrīd nav viņiem redzams. Tas nav pārmetums, vienkārši jūs esat unikāli. Un viss kārtībā. Bet katrā, tas nebija pārmetums. Es kļūdījos, sakot. Jā. Katrā ziņā viņi to paņēma tik tieši, ka viņas pieres piestiprina, uz rokas uzliek, pie stenderiem piesprauž, un viņi tiešām, ejot garām, vai skatoties cits uz citu, viņi atcerās Dieva vārdu. Arī mums ir jāatcerās un jātiek atgādināt Dieva vārdam, tas, ko viņš ir teicis. Un trešā lieta, tātad mēs ejam tālāk, trešā lieta, otrā Pētera vēstulē, trešajā nodaļā, ko mēs jau lasījām, tikai otrais pants. Otrā Pētera 3, un izlasīsim otro pantu, jo pirmajā kā reiz arī pieminēts ar atgādinājumiem uzturēt modru mūsu prāta skaidrību, lai jūs atcerētos svēto praviešu jau sen teiktos vārdus. Es pieņemu, ka arī mēs kādā brīdī esam dzirdējuši kāds vārds, kā pravietojam par mūsu dzīvēm. Un tā ir tā lieta, kura vēl viena no lietām, kura mums ir jātur atmiņā. Mēs nereti tās lietas, kuras uzreiz nepiepildās, mēs mēdzam viņas nolikt malā, un tur viņas arī smuku paliek, un iespējams viņas nekad arī netiek pacelts augšā. Bet ja jums ir uz dzīvē izskanējuši pravietojumi, tad paceliet viņas atkal augšā. Es šo lietu, par ko es tagad runāju, par šo atgādināšanu, es ticu, ka tas ir tieši jums un mums šeit. Tas ir, es atvedu viņu no tālās kuldīgas uz šeien. Un tas nebija tāpat. Tas veids, ja jums interesē, kā tas atnāca, arī ir interesanti. Bet tas, lai paliek šobrīd, nav svarīgi. Ja Dievs to atklāja, tā tad es ticu, tas ir mums šodien te. Tātad ņemam vērā. Dievs vēlas, ka mēs turam savu acu priekšā, ka mēs esam ar atgādinājumiem nomodā,
ka mēs atceramies, ko viņš ir teicis, ko viņš ir vispirms darījis, ko viņš ir teicis un ko viņš ir atklājis. Tātad, ja pravietojumi ir izskanējuši uz dzīvēs, paceliet tos augšā, izlasiet vēlreiz. Jūs redzēsiet, ka kādi no viņiem visdrīzāk jau piepildās vai ir piepildījušies. Un tie, kuri vēl nav, esiet droši. Ja Dievs saka, turi to priekšā, tad tam ir nozīme. Līnstant nepārtraukt tur priekšā māju. Un viņi par to arī runā, un viņi par to arī lūdz, un viņi par to arī gavē. A, kā jums liekas, tas nepiepildīsies tad? Ja Dievs to ir pateicis, tad viņam ir jāpiepildās. Kad tas notiks? Šeit mēs pieņemam visdrīzāk, Dievs tu zini labāk, kad ne tad, kad mēs varbūt aizskriesim, saliksim pa ķieģeļiem, bet tad, kad Dievs to gribēs. Tātad atceraties. Atklāsmes grāmatā arī ir teikts trešajā nodaļā. Atceries tāpēc, ko tu esi dabūjis un dzirdējis. Un tas nav par lietām, kuras tu esi pagātnē tikai saņēmis, tas ir par lietām, kuras ir paredzētas priekš nākotnes, priekš nākamajām lietām. Atceries pravietojumu vārdus. Šī ir tāda pirmā lielā lieta, un otrā ir pavisam arī tāda koncentrēta, kura es ticu, viņa ir tā, tas turpinājums. Un tā ir par to, ka, labi, sāksim ar rakstvietu, un tā ir pēdējā rakstvieta 3. Mozes 26. Nodaļā, 3. Mozes grāmata, 26. Nodaļa, 8. līdz 12. Pāns. Pieci no jums vajās 100 ienaidniekus. Un 100 jūsējo vajās 10 000. Un jūsu ienaidnieki kritīs no zobeni jūsu acu priekšā. Un es griezīšos pie jums un darīšu jūs auglīgus un jūs vairošu un ar jums nodibināšu savu derību. Un jūs ēdīsit no veca padoma un kad nāks jaunā raža, tikai tad jūs iepriekšējā gada ražu liksit pie malas. Un es uzcelšu savu mājokli jūs vidū un mana dvēsele jūs nenicinās. Un es staigāšu jūs vidū un būšu jums par Dievu un jūs būsit man par tautu. Tā otra lielā lieta, ko es gribu teikt, jūs šeit neesat paši par sevi. Jūs neesat kā individuāli atnākuši tikai šeit uz draudzi. Jūs esat daļa no draudzes, jūs esat daļa no tā, ko Dievs dara šeit. Jūs nekad neesat paredzēti, ka jūs atnākat, es ar savu es kā personība, es ar to, kā Dievs man ir radījis, ko viņš ir darījis, ko viņš ir devis, ko viņš ir atklājis. Jūs esat daļa no Kristus miesas. Jūs esat locekļi vienā miesā. Un tie, kas jums ir blakus, jūs drīkstat, es aicinu, ka jūs varat pagriezties pa labu un pa kreisi pateikt, man tevi vajag. Es zinu, ka ir... jūs pasaka Bernardam, man tevi vajag. Divi džeki savā starpā sēž. Iespējams, to var... Šis ir vairāk par to, ka Kristus miesā mums vajag vienam otru. Es zinu, ir dažādi talanti. Iespējams, šis nav no tā, ko Dievs devis, bet kāds var ar kāju aizliktais pakauši un jau vajag pakasīt. Es to nevaru. Un nav arī paredzēts, ka mēs kā miesas locekļi darītu kādas lietas, kas nav paredzēts. Līdz ar to ir kāds, kurš ir pirksts, ir kāds, kurš ir roka, ir acis, ir galva, ir ķermenis, ir iekšēji orgāni. Ir kādam daudz matu, ir kādam nav matu. Un viss ir vajadzīgs. Mēs visi vienā miesā esam cits citam vajadzīgi. It kā ar joku, un tai pat laikā vispār bez jokiem. Mums esam vajadzīgs cits citam. Mēs nedrīkstam sevi mānīt ar to, kad es varu palikt pats par sevi. Mums ir vajadzīgi draudze. Es pieņemu, kad jūs esat, viena daļa no jums esat šeit arī draudzē, viena daļa no šīs draudzes. Kādi iesavējams esat arī atbraukuši un ciemos esat? Ir kāds, kas šeit ir ciemos? Kurš ir ciemos? Jā, ļoti labi. Lai no kurienes jūs arī nākat, es ticu, ka jums arī ir iespēja, un jūs iespējams arī esat, un lai tā ir, ka jūs esat kādā draudzē pastāvīgi. Forši ir braukt ciemos. Es priecājos, es varu būt šodien ciemos pie jums. Un tāpat laikā šajā draudzē jūs esat tā daļa. Un savukārt tur, kur jūs esat atbraukuši, esiet par to daļu tajā vietā. Tas ir pēc rakstiem. Neļausim sevi pievilt, staigājot bez draudzes. Pievilšana tāds interesants stāvoklis. Ja? Kas ir pievilšana? Pievilšana, man liekas, ir tāds stāvoklis, kur tu neapzinies, tu īsti nesaproti varbūt pat, ka tu esi tā kā aplam rīkojies. Tu dzīvo nepēc patiesības. Ja tu esi palicis viens pats, tad tu esi pievilts. Ja, un tā pievilšana nāk no tā, ka mums nav šīs atziņas, nav saprašanas. Un pievilšana nāk arī vēl vairāk, kad mēs paliekam vieni. Jūs nedrīkstat palikt vieni.
jūs esat šeit nolikti. Un ja jūs esat šeit, ja jūs nāktu šeit, tad es aicinu, ka jūs izdarat to izvēli un droši varat apsēsties un pateikt, Dievs, es esmu šeit. Ko lai es tagad tālāk daru? Es tik tālu esmu ticis. Jums viņš nav paredzējis, ka mēs atnākam un apsēžamies smuki. Ja? Līdz ar to Dievs mums runās, kā mēs varam būt derīgi viņu valstībai. Viņa mērķis nav mūs vienkārši sataupīt kaut kam un pienākt skaistās iespējamas vecumdienas ar bagātām svētības dāvanām, un lai tā arī ir, bet ne tam mēs esam aicināti. Līdz ar to esiet droši, ka jūs esat derīgi paši, un ka tas cilvēks, kas jums ir blakus, viņš jums ir vajadzīgs, viņš jums ir ārkārtīgi vajadzīgs. Neļausim pievilties. Pievilšana nāk tad, kad mēs tiešām nezinām arī vārdu, ja, kad nav īsti arī ko atgādināt. Tāpēc nevelti, es domāju, šie visi atgādinājumi, tie, ko Dievs ir darījis, ko viņš ir teicis, ko viņš ir atklājis, viņi ir gan priekš mūsu pašiem, bet viņi ir arī priekš tā cilvēka, kurš mums ir blakus. Tad, kad mēs redzam, ka cilvēks arī tiek kaut kur pievilts kādā jomā, vai kaut kas notiek ne tā, kā vajag, mums ir iespēja iet klāt un atgādināt. Uz šo mēs dažkārt esam tādi ritīgi naski, man liekas, iet kādam kaut ko atgādināt. Man liekas, ka tev nav ritīgi šādien. Tev jātiek galā ar to. A, tu neatceries, ko Dievs darīja tādā? Ko tu dari tagad? Kāpēc tu tā rīkojies? Lai Dievs mums dod tādu mīlestību to izdarīt. Šodien tā tad ir runa par to, ka atgādiniet sev. Turiet ļoti augstu arī tos cilvēkus, kas ir jums līdzās. Viņi jums ir vajadzīgi. Ja jūs esat šajā vietā, šajā draudzē, tad pasakiet Dievam, ne cilvēkam, bet vispirms jau Dievam pasakiet, Dievs, te es esmu, es gribu būt tev derīgs. Ja mēs esam paredzēti, ka mēs esam trauki godam, ja, sagatavot kalpošanai, ikvienam labam darbam. Tāpēc esat iedrošināti, lai Dievs jums palīdz turēt priekšā gan to, ko viņš ir darījis, sākot ar mūsu pestīšanu, jo kādi no ticīgiem, ir šaubās par savu pestīšanu. Ir tādā šaubās, dzīvo tādā šaubās, ka viņi nezina, vai viņi ir pestīti pat. Un tā ir lieta, kas ir aplama jau pašā sākumā. Tāpēc turam acu priekšā mūsu pestītājs ir dzīvs. Viņš ir dzīvs. Ja? Vērtēsim cits augstu, būsim nomodā ar atgādinājumiem kā par sevi, tā par tiem cilvēkiem blakus mums. Vēl vienu lietu tad, ka mēs savā starpā esam savienoti. Ja mēs esam vienā miesā, tad tur ir dažādas lietas, kas mūs vieno. Un tās lietas, kas mūs vieno, viņas var būt no zemes, no pasaules, bet viņas var būt no augšas, no Dieva. Kā viņas izšķirt, paklausamies, ko mēs runājam. Savā starpā, kad mēs tiekamies, kad mēs sēžam un runājam, kas ir tās runas, kas ir tā valoda, kas nāk no mums ārā. Un mēs redzēsim, ar kādām saitēm, kāda veida saitēm mēs esam savienoti. Vai tas nozīmē, ka mums nav jābūt vienotiem ar dvēseles saitēm? Noteikti, ka ir. Noteikti. Runājiet par futbolu, īpaši par futbolu. Bet jebko citu jūs drīkstat runāt. Bet ja iztrūkstas sarunas, kurā nav Dieva vārda, kurā mēs negaidām, ko Dievs darīs, ko Svētais Gars atklās, ko nedalāmies ar liecībām, kas ir notikušas, un kā piemēram šodien mēs nu pat runājām, ka mēs neatgādinām cits citam, kas ir tie darbi, ko Dievs ir darījis, kas ir tie vārdi, ko viņš ir teicis, ko viņš ir atklājis, ko mēs esam lasījuši, rakstos, sapratuši, piedzīvojuši, atzinuši, ka mēs arī nedalāmies tajā, ko viņš ir kā pravietojums mūsu dzīvēs runājis. Tam nevajadzētu iztrūkties. Tai jābūt ir daļai no mūsu ikdienas. Lai cik mēs lieli draugi ir, lai cik mēs domājam, ka mēs jau visu zinām, esam padalījušies, esat iedrošināti. Dievs jūs ļoti mīl, viņš ir sagādājis mums pestīšanu, viņš mums ir devis savu svēto garu, atgādināsim sev šīs lietas un arī blakus cilvēkiem, ikvienam draudzē. Ja? Mēs aizlūdzam un arī skatāmies, kas notiek tālāk. Labi? Forši. Lai tā ir, kungs palīdz. Jā, dabas tēvs, mēs lūdzam, kungs, ka tu mums arī šai brīdī, kungs, nācis palīgā. Kungs, ka šis vārds, ko mēs dzirdam, kungs, lai tas netiek nevienā veidā nozakts. Lai mēs to arī nenoliekam malā, kungs, un ka tas mums arī būtu kaut kad tikai jāpaceļ atpakaļ, kungs, bet ka mēs varam turēt savā acu priekšā, kungs, visu, kungs, ko tu esi darījis, kungs, tās lietas, ko tu esi teicis un atklājis ar savu vārdu, ar Bībeli, kungs, un tās lietas, kungs, kur tu esi teicis par mūsu dzīvē, kam vēl ir jānāk.
kungs, un ka mēs esam tie, kas ļoti dārgi vērtē to laiku ar Tev. Ka mēs esam tie, kungs, kuri neatnāk Tavā priekšā ar lūgšanu, lūgumiem, bet nākam ar pateicību vispirms jau. Kungs, un nākam tādi, kungs, kuri grib dzirdēt. Debesu Tēvs, paldies Tev, ka mēs esam daļa no Tava darba, daļa no miesas, daļa no Tavas miesas, kungs, Jēzu, un mēs gribam būt Tev derīgi. Mēs lūdzam, kungs, ka Tu mūs katru lieto. Un es pateicos, ka Tavs gars, kungs, uzrāda un atklāj, kā es varu būt derīgs. Debesu Tēvs, Tev derīgs, kungs, ne kaut kam, ne kādām citām lietām, kungs, bet vispirms Tev, kungs, kā Tu redzi, ko man darīt, kungs, kā Tu vēlies mani lietot. Tēvs, es pateicos, ka Tavs gars ir tas, kas vislabāk var mums to atklāt. Kungs, paldies Tev. Un mēs vērtēsim augsti, kungs, arī tos cilvēkus blakus, kungs. Viņi ir mums dārgi, viņi ir mums mīļi, kungs, viņi ir mums vajadzīgi. Tēvs, es pateicos par ikvienu, kungs, to ticīgo, kungs, kas ir manā dzīvē arī blakus. Paldies, kungs, ka viņi ir par svētību. Debes, Tēvs, paldies Tev, kungs, ka viņi var runāt uz manu dzīvi. Es pateicos, kungs, ka es netikšu pievilcis Tēvs arī tad, kad es būšu kopā šai sadraudzībā. Kungs, kur vīrs trin vīru, Tēvs, kur parādās aicinājumi, kur ir dāvans, kur ir garu izšķiršanu, Tēvs, un es nevaru palikt apslēpts ar jebkādām lietām. Kungs, es pateicos Dievs, ka arī taisno draudzē nepastāvēs grēks, tu sāki. Paldies, kungs, ka tas tik labi ir, Tēvs, ka mēs nevaram noslēpt grēku, ja mēs esam draudzē. Kungs, un paldies, ka tu saki arī, ka atgādinājumiem mums tiek atgādināts, kungs, par šo briedumu, kungs, iet uz pilnību, kungs. Tēvs, ka mēs neesam tie, kas paliek Tēvs pie šī piena, kungs, bet ejam tālāk, kungs, spējot tomēr vingrinot savu prātu, atkal prātu, kungs, izšķirt labu no slikta. Tēvs, paldies Tev. Es pateicos, kungs, par Tavu darbu. Un es lūdzu, kungs, tiešām, ka mēs turam Tavā priekšā, kungs, savā priekšā, kungs, visu, kungs, ko Tu dari. Tēvs, slāv Tev, kungs. Un ja ir kāda lieta, Tēvs, ja ir vēl kāda lieta, kungs, mēs lūdzam, kungs, lai Tu dari mums to zinām, kungs. Arī šai brīdī, ka mēs vienkārši Tavā priekšā būsim, arī tagad vēl kādu brīdi, kungs. Paldies, ka mēs varam klusēt Tavā priekšā, gaidīt uz Tevi. Kungs, un ka Tu vari atgādināt, ka Tu vari atgādināt, ko mēs esam piemirsuši. Kungs, lūdzu, atgādini mums. Lūdzam, atgādini. Arī tagad šai pat brīdī lūdzam, kungs, ka Tu atgādini, kungs. Jā, kungs, paldies, ka vispirms jau mūsu sirdīm, kungs, jātiek ir savienotām. Es pateicos, kungs, ka tās nebūs kā mūsu rokas tikai, kungs, vai mūsu kalpošana, vai jau kādu veidu tāda staigāšana, tās vai aktivitātes, vai jau kas cits, kungs, bet ka jātiek savienotām mūsu sirdīm. Tās, paldies, ka Tu, kungs, es sirdžu pazinējis, un paldies, ka Tu, Dievs, izmaini sirdis. Kungs, paldies Tev, ka Tu, kungs, spēj to izdarīt. Kungs, mēs lūdzam, ka mūsos ir tā mīlestība Tēvs uz to cilvēku blakus, kungs. Kungs, ka mums ir tā mīlestība uz tuvāko debesu Tēvs. Jā, kungs, paldies Tev. Kungs, paldies Tev, ka Tu arī saki, kungs, kur mūsu manta ir, tur mūsu sirds ir. Tēvs, paldies Tev, kungs, ka mēs varam būt tie, kas, kungs, ieguldas Tavā valstībā. Jebkādā veidā, jebkādā kā Tu, kungs, atklās. Nevis tā, kā mēs gribētu vai kā būtu ēr, bet, kungs, kā Tu gribēs, mēs lūdzam, lai mēs esam tie, kas ieguldās, kungs, ka mūsu manta ir Tavās valstības lietās. Kungs, ka mūsu sirds arī seko tam. Kungs, paldies Tev, kungs, jo Tu jau brīdināji mūs, kungs, ka sirds ir ļaunprātīgi lokana. Paldies Dievs, ka Tu mums ceļu rādīji un dev tādu saprašanu arī, kungs, ka mums ir jābūt tiem, kas grib un izdara izvēles ieguldīties, kungs, Tavā valstībā, kungs, Tavā darbā, kungs, tajā, kas ir mūžīgs, tajā, kungs, kas nav no šīs pasaules. Kungs, lai tā ir, kungs, ka mēs esam gatavi, kungs, ieguldīties tur, jo mēs zinām, ka mūsu sirds sekos. Kungs, paldies Tev, paldies Tev. Kungs, es lūdzu, ka Tu varētu atgādināt mums šajā brīdī to, ko Tu esi darījis katram no mums. Kādu vienu lietu, kungs, ka Tu varētu atgādināt, ko Tu esi darījis, kungs, ko mēs esam piemirsuši. Kungs, es lūdzu, atgādini mums to tagad.
Paldies Tev, kungs, ka tās ir brīnišķīgas lietas, tās. Paldies Tev. Kungs, es lūdzu arī, ka Tu atgādini mums, ko Tu esi teicis, kungs, ko mēs esam piemirsuši arī kādu lietu, kungs, kaut vienu lietu, kungs, es lūdzu, ka Tu katram no mums arī to atgādini, arī šajā brīdī, kungs. Un lai, kungs, arī ir tie pravietojumi, kungs, ko tu esi izteicis, kungs, lai arī tie nāk mums atmiņās. Kungs, es lūdzu, kungs, ka tu atgādini arī tos, tā, kādu no pravietojumiem, kungs, ko tu esi teicis arī mūsu dzīvē, kungs, ka mēs to tagad varam atcerēties, kungs, ka mēs to atkal tās izceļam priekšā, kungs. Lai mēs tās... Nu, ko, draudzē, amen? Es ticu, ka mēs saņemām. Es ticu, ka tas mums var derēt. Vai bija kāds, kuram Dievs atgādināja, ko viņš ir darījis, kādu lietu, kas bija piemirsta? Ir kāds? Kaut viens? Jā. O, pat vairāk nekā viens. Lieliski. Kaut ko, ko Dievs bija teicis, no vārda varbūt, vai kādreiz ir kāda lieta? Ir kāds? Var šī pravietojuma kāda? Ir kāda atgādināt kādu pravietojumu? Ļoti labi. Slaudījām. Ok, lai Dievs jūs svētī. Jā. Mēs, es nezinu, kāda būs tālāk programma, bet, lai nu kā, es labprāt, ja jūs vēlaties, ka mēs kopā kādām lietām lūdzam, tad jūs droši arī varat pēc tā, kad beigsies varbūt dievkalpojums, jo sāksies sadraudzība, mēs tepat būsim. Šeit ir arī Silarca Kristīna, arī mums līdz no Kuldīgas, kuriem arī ir Viņi labi izšķir gars, viņiem Dievs dod ieskatu un saprašanu lietās. Droši varat pienākt arī, mēs labprāt arī esot šeit vienkārši atdraukuši no tās tālās Kuldīgas. Ja iespējams, mēs varam ar jums kopā lūgt Dievu par jebkādu lietu, kas nu nāk kā vajadzība. Labi? Labi, lai Dievs svētī. Mēs to... Mēs to nebijām runājuši un sarunājuši, ja? Bet, Gat, es domāju, ka tu varētu ievēt, es varu palūkt arī tevi, Silvārdu Kristīnu, nākt priekšā uzreiz. Un neatliksim to. Ja tavā sirdī ir kāda aizlūkšana, un tu vēlies lūgt kopā ar šiem kalpotājiem, droši tagad ir īstais brīdis. Nāc pie viņiem. Ja? Nāc pie viņiem, un iespējams, ka Dievs kaut ko šodien teiks, vai Dievs kaut ko šodien darīs, Vai Dievs kaut ko šodien atklās? Izmanto iespēju. Negaidi. Izmanto iespēju. Vienkārši nāc, lūdzu par tām lietām, kas tev ir aktuālas. Un arī zālē tieši tāpatās. Tev nav jāsako līdzi un jāstāst, kas šeit notiek. Pajautā Dievam, varbūt tās Dievs gribas ar tevi kādam kalpot. Un ja Dievs grib kādam kalpot caur tevi, droši, ej pie viņiem klāt, aizlūdz, Dalies ar vārdu. Es aktīvs. Prastam kungam, Dievs, kā tu vēlies mani lietot. Un paldies Dievam, paldies Gatim šodien par vārdu. Tas ir tik labi, ka Dievs atgādina kādas lietas. Un jūs, kas esat varbūt tās ierakstījuši kaut ko savā telefonā, kādā blociņā, kaut kur uz papīru, kādas maliņas, ir labi, kad paiet laiks un var paskatīties. Tāpēc, ja tu saņem vārdu no tā kunga, piefiksē to, pieraksti to. Nāks diena, tu varbūt būs aizmirs un būs labi, ka tu varēsi pacelt augšā un paskatīties un teikt Dievam paldies par to, ko viņš ir runājis, ko viņš ir devis tavai dzīvē. Un ja tev nav jānāk ne uz aizlūkšanu, ne sirdī, Dievs ved pie kāda, tad vienkārši es tā kunga priekšā pielūdzu to Dievu. Mūsu nedēļā nav nemaz tik daudz laika, kad mēs atrodamies tā kunga priekšā. Vienkārši parunājies ar savu debes tēvu. Mūsu Dievs ir labs Dievs. Viņš žina to, kas mums ir vajadzīgs. Halleluja.